no rīta, bet grūti viņu nosaukt par kafiju, jo tas ir, tā ir kafija ar daudz cukuru un ļoti daudz piena. Tā kā es nezinu, vai tā ir kafija. Nu, ir jau, nu, principā ir. Daļa tur ir no kafijas. Nu, ir tā, ka, ja ir kaut kāds sagurums kādreiz, tad es gluži pretēji paņemu pilnīgi melnu un riktīgi stipru. Bet tas ir ļoti, ļoti reti. Nu, tā kā kādreiz es lietoju enerģijas dzērienus, tad es domāju, nē, laikam to nevajag. Es šādos gadījumos, kad ļoti vajag kaut kādu dabūt bišķiņu tonus, tad kafija stipra, stipra. Bet ļoti reti. Reiz divās nedēļās ir būt tādus dzēri. Nu, mundrumam tiešām, kad ir tāda, nu, ka galīgi vairs nevaru, ka baigi vajag, nu, tad tādu riktīgi. Tā, kad ar sakostiem zobiem jādzer. Bet tā nav tā, ka es baudu kafijas garšu. Tā nav. Kaut kā ne. Tas ir vienkārši. Nu, tā kafija ar pienu man garšo. Nu, tas jā, no rīta, kad tu pamosties, daudz cukurs un daudz piens, un tu viņi tā, nu, tas rīta tāds, kaut kā, tas varētu būt, jo es gandrīz katru rītu tādu viņu izdzeru. Tas jā, bet tā tīra kafija, kā kafija, tur bez cukura, tur, nu, tur pareizi uztaisīt. Ne.